Labrīt, šodien ir kārtējā diena, kad es nenormāli kavēju. Klau, man ir jāsaka, ka es laikam nedaudz kavējos, es būšu uz 11. Es vienkārši ātrāk nevaru. Jep, paldies tev! Pārbraucām pār Daglavu tiltam, nemaz tik trāk nebija. Man liekam ir jāizstāst, ko mēs šodien vispār daram. Pagājušajā mēnesī es tiku uzveicināts uz tādu lietu kā Gentleman's Day. Gentleman's Day ir džentlmeņa diena. To rīko BG Suits, un tā būs šogad saistīta arī ar BG Suits 5 gadu jubileju. BG Suits ir uzņēmums, kas taisa uzvalkus uz pasūtījumu, un es esmu viņa klients, un viņi uzaicināja mani, un par cik es šodien saņemu savu jauno uzvalku, nu tā kā būs pirmā pielaikošana, es gribēju to visu arī safotografēt un nofilmēt, tāpēc mēs šodien Jelgavā savācam nāšķu, bet es joprojām nenormāli kavēju. Tagad ir 10:20, mans pieraksts bija 10:00, un es ceru, ka man noturiens neizdzīs ārā. Check. Es braucu no Jelgavas. Jā, sorry, vecīt, man... paldies tev. Atā, čau. Es joprojām kavēju. Mēs beidzot esam klāt, ir tikai 11:25, es kavēju pavisam nedaudz, pusotru stundu. Lipt? Vā. Nie tu lipt. С кедами. Я даже не думала, что будет. Я думала, будет хуже. Да, очень хорошо. Я даже скажу, что мне больше с кедами нравится, чем с этими гадами. Мы стекаемся с этим пилник дотейки, он тогда... Настя, как тебе понравился костюмчик? Очень хорошо. Класс, тебе понравились значит. Больше кеды или... Кеды. Neskatoties uz manu nenormālo pusotras stundas kavēšanu, pirmā uzvalka uzlaikošanas diena pagāja nevainojami. Un neviens nebija dusmīgs. BG Suits, paldies jums liels. Neviens nebija dusmīgs. Neviens nebija dusmīgs. Daži jā. Nu labi, Nasti nedaudz... es pamodināju Nastiu. Es varētu gulēt stundu ilgāk. Labi, viens cilvēks ir nedaudz dusmīgs. Bezmaksas kafiju varētu visu izlīdzināt. Kā izskatās šī saldbila? Labi, mēs ātri iebraucām uzvalniekos, paēdīsim pīcu un jāpaskatās to, ko safilmēja Nastja no piemērīšanas, un tad mēs dosimies kaut kur tālāk. Āsa pīca un veģetāra pīca. Šeit nav gaļas iekšā. Kur pīca jums patīk labāk? Āsa pīca vai pīca bez gaļas? Thank you.
tikko atbraucu mājās, es īstenībā jūtos diezgan miegains. Es domāju, ka man jāiet dušā, un tad es īstenībā jums varētu pastāstīt nedaudz vairāk par tūlu zvalku, kāpēc, kas un tā tālāk, tā kā 10 minūtes. Bum! Tavā pasaulē visticamāk pagāja viena sekunde, bet manā pasaulē pagāja apmēram 3 stundas, jo pēc dušas, uzreiz pēc dušas es paņēmu nelielu power nap. What is power nap? According to Wikipedia, a power nap is a short sleep that terminates before deep sleep. It is intended to quickly revitalize the subject. Yes, power nap. Paliek diezgan tumšs, tāpēc es diezgan ātri pastāstīšu par uzvalku. Jebkura vīrieša sapnis ir tas, ka viņš var ģērbt vienas drēbes visu laiku. Viņš viņās izskatīsies nenormāli forši un viņas būs visārtākās drēbes pasaulē. Tas būtu lieliski. Šādas drēbes manā gadījumā ir uzvalks. Es viņas varu ģērbt uz jebkuru pasākumu, es izskatos labi un es jūtos ļoti labi. Man jāsaka godīgi to, ka ilgu laiku atpakaļ es uzskatīju, ka uzvalks ir visnērtākā drēbe pasaulē un tā iemesla pēc es dažādas uzvalka daļas mēģināju aizvietot ar citām daļām, piemēram, melnas bikses var aizvietot ar melnām džinsām, kurpes var aizvietot, piemēram, ar kedām. Tas ir diezgan brīvs stils, bet šis brīvais stils īstenībā man patīk arī tagad. Es nenāsāju kaklasaiti, es nenāsāju tauriņu. Ja tu nesā tauriņu, tad visticamāk tev ir 12. Es pasūtīju savējo uzvalku pie BG Suits un tas bija visērtākais un visforšākais uzvalks. Viņi šos uzvalkus veido tikmēr, kamēr viņos tiešām ir ērti. Šodien piemērīšanā īstenībā bija neliela problēma. Man krekls bija nedaudz pa šauru. To mēs pārtaisīsim un tā problēma būs atrisināta. Bet savādāk tas uzvalks man ļoti patika visādā gadījumā. Krāsas es izvēlējos gan oderi, gan vēl visu kaut ko. Un, ir dažādas lietas, kuras pasaka to, ka tas ir tavs uzvalks. Tur vienmēr ir ierakstīts iekšā, tavs vārds un uzvārds. Tur vienmēr ir tevējie iniciāļi uz dažādām, tur, kur ir aproču pogus uz krēknēm un tā. Tāpēc tas tiešām ir īpašs uzvalks. Šoreiz šo uzvalku nācās taisīt arī nedaudz ekstremālos apstākļos, jo parasti uzvalku šo apmēram 2 mēnešus, kamēr tiek viss piešūts un tā tālāk. Un šoreiz vajadzēja to izdarīt riktīgi ātri, jo BG Suits drīzā laikā ir 5 gadu dzimšanas diena un viņi rīko džentlmeņu dienu, par kuru es jau stāstīju. Un šajā pasākumā es gribētu būt jau jaunajā uzvalkā, bet es attapos tikai pagājušajā mēnesī 25. Datumā. Šodien ir 24. Tāpēc tas notika nenormāli ātri. Man jāsaka to, ka tas servis ir rīkīgi foršs un tā nav kaut kāda reklāma. Man vienkārši patīk uzteikt labu servisu, tāpēc, ja gadījumā kas, tad tev ir jābūt vienam labam uzvalkam. Šodien Mežciemā notiek kaut kāds traks mašīnu pasākums, bet es braucu uz džentlmeņu dienu, man ir jaunais uzvalks un man šodien ir aproču pogas.